Man pirms 3 gadiem uzdāvināja šo putekļu sūcēju, un tas ir kalpojis godam. Bet pēkšņi tas beidzas slēgties iekšā un vairs nelādējas. Tāpēc Zaļā brīvība izaicināja man noskaidrot, vai lētāk būs to salabot vai pirkt jaunu. No sākuma satikos ar Austri Hackerspace'ā Make Riga, lai veiktu putekļu sūcēju diagnostiku. Ko mēs sākumā skatīsimies? Ko rāda voltmetrs? Jā, ko rāda voltmetrs, jā. Pirmais solis vienmēr ir atskrūvēt visu vaļā un pārbaudīt, vai akumulātoram ir spriegums. Vai baterijas īsmē veselas, ja godīgi. Tev būs kaut kas ārpus baterijām, visticamāk. Tālāk mēs pārbaudījām ieslēgšanas pogu un pašu motoru. Un tā kā viss atsevišķi strādā, problēma ir mikroshēmā, un to, diemžēl, ir ļoti sarežģīti labot. Tāpēc saskrūvējām visu atpakaļ kopā, un es mēģināju sazvanīt ražotāju cerībā, ka varētu pasūtīt jaunu mikroshēmu. Šis, laikam, tas modelis, kuram baterijas nāk kopā ar elektroniku. Teiksim tā, baterija bloks ar elektroniku maksā 120 eiro. Un bez baterijām nevar pasūtīt, jā? Nē, viņš nav komplektā. Darbs arī kaut kādu, 20 ir, jā. Kopā jārēģinās ap 140, 160 kaut kas tāds, vai? Kaut kas jā, 150 eiro. Servisā pateica, ka būtu labi samainīt ne tikai baterijas moduli, bet arī šito apakšējo detaļu. Un vēl filtru nomainīt, bet tas izmaksās 220 eiro ar darbu. Es laipni atteicos, paņēmu tikai baterijas moduli, pārējo visu nomainīšu pats un nebūs jāmaksā par darbu. Tas remonts burtiski aizņem 5 minūtes, tā kā es saprotu, kāpēc viņi pārdod komplektā visu moduli. Tagad, kad man ir lieka baterija paka, no kuras varētu uztaisīt powerbanku vai kaut ko tam līdzīgu. Vēl es pasūtīju neoriģinālos filtrus internetā. Un būs jāpasūt arī tā apakšējā galva, bet pagaidām putekļu sūcējs strādā un lādējas. Kopumā man ir liels prieks, ka tagad Eiropa liek ražotājiem pārdot šīs detaļas vesels 10 gadus pēc ierīces iznākšanas datuma. Nekomentēšu par to, cik tās ir uzcenotas. Bet būtu vēl foršāk, ja es detaļas varētu pasūtīt pats, nevis caur servisu centru. Vai vismaz apskatīt šīs detaļas mājaslapā. Piemēram, es ieraudzīju, ka īrijas mājaslapā viss ir pārskatāms, bet Latvijas mājaslapā ir daudz mazāk šīs detaļas redzamas. Un tas, manuprāt, lieki vēl sarežģīja šo procesu. Bet galvenais jau, ka man sanāca viss salabot beigās.